Kas notika, to tagad neviens vairs neatceras. Varbūt tāpēc, ka neviens tur nav bijis. Varbūt tāpēc, ka tas bija ļoti sen, un varbūt gar sapuvušām kumodēm un smirdīgiem kaktiem viņam ir jāiet cauri šim labirintam. Kur tumzla pasīja? Gar sapuvušām kumodēm un smirdīgiem kaktiem viņam ir jāiet cauri šim labirintam, kur ikus soļa čīkst krīdas dēļ un sperot kāju kūp putekļi. Otra skaļa kab un griezīga atbalsts tumšās apelējušās sienās un aklās durju ailēs zem slapjiem griestiem sasmakuša gaisa. Saki, teica tētiņš maziem bērnam. Pat gliemeži šeit nedzīvo. 87. Jau otro reizi ir saplīsis termometrs un rāda uz otru pusi. Un nepareizo, bet vajadzētu rādīt 1:30. Ja kaut kur nepilēs virsū ūdens un nebirs uz galvas apmetums. Būs jāapstājas un jāiztīra zobi. Ķemmei. Maizīti gribas. Vakaru vēl varēja atrast nedaudz kaviāru. Bet tas bija no melna stikla un oda pēc ķiplokiem. Degunā sabiruši sabrukušo krāšņu putekļi un jāklapo. Ik pārsoli, ceturto. Saki, teica tētiņš un smējās. Kā urbis mīkstā kokā, skatiens slīd cauri neskaitāmām mirušām istabām un nespēj atpūsties. Kāda gara koridora galā plunčājās ūdens šurka? Nekas. Kabatā vēl pēdējais pāris konzervētu subproduktu. Viens kuņģis un trīs plaušas. Kaut kur jābūt arī vecajai nabas saitei. To viņš reizēm, kad strutoja mandals sēja ap kaklu. Pēkšņi sajuta, ka soļot ir ļoti grūti. Paskatījās un ieraudzīja dēli, kas gāja kopā ar viņu. Tētiņš smējās par svešo bērnu. Kurtumzls lēnām gāja pār gar krastu, kur kādreiz šalca jūra. Vējš pūta un kāpu koki saltie. Locījās, kad pūta. Vēji saltie. Truši baltie, marmorā kaltie. Tagad šeit nekas vairs nebija, tikai milzums jūras vēžu. Beigto, kas čabēja zem kurtumzla šņorzābakiem. Kurtumzls nebrīnījās. Viņš pat neapskatījās. Kas čab zem viņa šņorzābakiem? Kurtumzls gāja un nemainījās nekas. Tas pats miršais krasts un neviens vairs kuģa masts. Bijis nepēc tūkstots, nepēc 10 000 pārsoļiem, kuru kurtumzlam netrūka un cita mēra kurtumzlam nemaz nebija. Kad piekusa labā, viņš skaitīja ar kreiso. Ar 280 598 pārsoļi otro pusi kurtumzs pārkāpa pāri saulesbrillēm, lielām, apaļām, medaini dzeltaniem stikliem un cukurbāliem rāmjiem. Kurtumzls jau gribēja apstāties, bet tad pārdomāja. Saule jau sen vairs nespīd. Pēdējo reizi, kad viņš pēdējo reizi satika savu brāli Annu, un tas bija toreiz, kad šur un tur vēl varēja ieraudzīt rāpojam kādu bruņurupuci. Vai lidojam kraukli? Tas bija tik sen, ka ja pēkšņi sāktos karš, kurtumzls nespētu atšķirt ienaidnieku no pretinieka un pretinieku no svešinieka. Taču karš nesāksies. To kurtumzls ļoti labi saprata, jo karš jau bija beidzies un saule norietējusi un nekas neliecināja, ka saule varētu vēlreiz uzlēkt. Kamēr kurtumzls soļo gar tukšo krastu kāpdams pāri neskaitāmiem jūras vēzīšiem. Pēc katriem 30 000 pārsoļiem kurtumzls apsēdās, lai atšņorētu šņorējumu mugursomu un apēstu dažas tabletes, kur mugursomā bija ļoti daudz.
ja tableta, kuru kurtumzls apēda, bija miega zāļu tablete, tad kurtumzls nedaudz pagulēja. Ja nē, tad pasēdē un gāja tālāk skatīdamies pārsūļus. Ar tiem varēja mērīt gan laiku, gan attālumu, abus reizē. Un ja to darīja, tad soļojot veidojās nojauta par trīsdimensiju telpu, kurā varēja apmaldīties, bet nevarēja apstāties. Pats sapņojot tukšos miega zāļu sapņus, kur tumzla zemapziņa reģistrēja visus tos pārsoļus, kas ne reāli, tomēr pastāvēja un projicējās kur tumzla apziņā, kā neskaidra nākotnes ilūzija vai arī kaut kas sen aizmirsts. Dakšiņa tikai viena, bet kāpostu tīteņu ļoti daudz, teica tētiņš un noglaudīja galvu svešajam bērnam. Kaut pārsoļu skaits sasniedz tikai tik un tik nelielu skaitli. Kurtumzls apsēdās ārpus kārtas un atšņorēja savu mugursomu. Svešais bērns raudāja. Kāpostu tīteņu bija ļoti daudz. Apsēdies un atšņorējis mugursomu, kurtumzls pasmēla saujā 4 vai 5 tabletes un norīja. Lēnām, nesteigdamies. Rūpīgi vienu pēc otras. Nekas nenotika, miegs nenāca un beznieks neaizgāja. Brīdi pagaidījis, kurtumzls aizšņorēja mugursomu, piecēlās, ieraudzīja smiltīs albatrosa spalvu. Spalvu kurtumzls pacēla, aplūkoja un secināja, ka tā ir albatrosa kreisā spārna spalva. Bet tā, kā kurtumzls nezināja, uz kuru pusi albatrosa aizlidojas, tad piespraudz spalvu savas šņorcapuras labajā pusē. Pa ceļam kurtumzls atrada vēl šo, to, kā arī velosipēdu, taču velosipēds palika, kur bijis, jo braucot ar velosipēdu nevar skaitīt pārsoļus. Izpletni. Ar 16 pārsoļiem kurtumzls šķērso izpletni pa diametru un aprēķinājas to apkārtmēru, laukumu un perspektīviskās deformācijas koeficientu, drīz visu aizmirsa. Suluspiedi. Turziņu ar jāņogām. Jāņogu sulas bija šķidra un iztecēja no suluspiedas smiltīs. Dakšiņu, vēl vienu, vēl 14. 19. Gadsimta vidus Šveices ugunsdzēsēja formas mēteli, bez apakšpogas. Revolūcijas laika āža ribu komplektu. Ūdenslīdēju atgriešanās dziesmas notis un tekstu latīņu valodā. Olu biķerīti. Olu biķerītim bija pārbraucis pustukš vilciens, tāpēc olām tas vairs nederēja. Priekšpēdējo Kunzendorfa Ķīnas piezīmi rakstītu nesalasāmā rokrakstā uz cauras tenisbumbiņas. Savas pēdas. Šai brīdī kurtumzls saprata, ka šeit viņš ir bijis. Pagriezās un gāja citur. Citā virzienā. Citā virzienā ejot kurtumzls atrada K viļķi, L zīmuli, Z bakstāmo, neko. Un līmi. Un vēl līmi. Pielipa labā kāja. Un pārsoļus vajadzēja sakaitīt ar kreiso. Lekdams uz viens kājas, kurtumzls atcerējās Izidoru. Aizpogājas bikses tētiņš vērīgi ieklausījās, kad vējš pūta no kāpostu tīteņa puses, varēja dzirdēt klusus svešā bērna šņukstus. Dakšiņa tikai viena, smējās tētiņš, un sauli lecot, viņa smiekli saplūda ar līmes fabrikas sirēnu. Kad atskanēja līmes fabrikas sirēna, Izidors jau bijis uzvilcis savu smirdošo darba ķiteli ar sakaltušajām piedurknēm. Pa garu un karstu gaiteni bija jāiet līdz lielajam līmes katlam. Tuvojoties darba vietai, Izidoram aptrūkās elpa. Viņš seklās un biežās nopūtās, apklusināja lielo krāšņo
tūnoņa. It bieži Izidors iedomājās par bēgšanu, taču tas šķita neiespējami. Mājās viņu gaidīja ļoti slimā vecmāte, slimais tēvs un slimā māte. Daudzie izsalkušie mazie brāļi un māsas, lielais līmes vērāmais katls, kā milzu slogs bija uzgūlies Izidora pleciem, kā smacīgs tvans Izidora krūtīm, kā svina kupris Izidora mugurai, kā ļauns audzējs Izidora galvai. Un ar saviem maitas putnes pārnēm meta melnu un smagu ēnu pār Izidora saulaino bērnību. Bet pār visam tam uzrauga ļaunie brēcieni un visuzrauga negantie bļāvieni. Te, soļodams kurtumzls, atrad zilu stikliņu, nicīgi pasmīnēja un neteica neko, līdzīgi nemīnēja atenēci, neteica neko, nicīgi pasmīnējis, zilo stikliņu, kurtumzls pasmīnēja caur neteikto zilo neko, pas kurtumzls mītnēja un ieraudzīja, kur tu to mazu zilo stikliņu, kurtumzls stikliņu ar aso nīdz maliņu pasmīnēja tā stikliņā ar aso maliņu dzīja kurtumzls, ko sapnī redzēja dakšiņu. Tikai vienīgā, ilgi domāja par lielajiem greizajiem ratiem. Sapnī, kad pamodās, paskatījās augšup, neko neieraudzīja. Debesis bija aiz mākoņiem, aiz pelēkiem mākoņiem, gaiši pelēki mākoņi un tumši pelēki mākoņi. Zili pelēki mākoņi, ja skatījās caur zilo stikliņu, paskatījies caur zilo stikliņu, uz priekšu mazliet pa kreisi, kurtumzls ieraudzīja dīvainu priekšmetu. Pienāca stuvāk, kurtumzls sajuta šī priekšmeta valdzinošo starojumu. Viņš pietupās un sāka spēlēt. Tas bija ķīniešu galds. Pietupies kurtumzls spēlēja. Ķīniešu galds bija vienkārši lielisks. Kurtumzls spēlēja. Kurtumzls spēlēja savu vientulību, spēlēja pelākos mākoņus un debesis aiz tiem uz zilo stikliņu. Spēlēja bērnību, brāli Annu un tētiņu un skudriņas čaklkājītes. Brīnišķās ķīniešu galda skaņas piepildīja visu apkārtni. Iespiedās zemē un pacēlās gaisos. Kurtumzls spēlēja savu agro mīlestību, meiteni, kura aizgāja miglā, un savu vēlo mīlestību, sievieti, kura palika pilsētā. Kurtumzls spēlēja visu, kas viņam bijis, un visu, ko pats nemaz neapjauta. O, ķīniešu galda, tu esi vienkārši lielisks! Kurtumzls spēlēja un lidoja un spēlēja. Pēkšņi kurtumzls ieraudzīja lielos greizos ratus. Tie bija apgāzušies, skaņas lēnām dzisa. Nē, kurtumzls pietupās un mēģināja spēlēt vēlreiz, bet galds viņam neklausīja. Mūzika nepaļāvās, kaut kas bija zudis. Kaut kas būtisks, ko kurtumzls nespēja aptvert, tikai vārgi juta, tieši tāpat kā toreiz, kad pēdējo reizi redzēja meiteni, vai arī toreiz, kad tumšā rudeņa naktī pameta pilsētu, vai toreiz, kad miglā apmaldījās, palika gluži viens un nezināja. Vairs kā dzīvot un negribēja zināt. Lēnām sāka celties migla,
Kurtumlis gāja un gribēja apmaldīties, bet sapinās kājas, un viņš paklup. Pacēlis to, kas viņam traucēja soļot, Kurtumlis ieraudzīja jostu, dīvainu jostu, domāja Kurtumlis. Ke hrēne! Viens neprata aust tādas jostas. Apsējas jostu Kurtumlis uzlocīja bikses un soļoja tālāk. Visapkārt skalojās ūdens, un Kurtumlis jūta, ka ūdens līmenis lēnām ceļas un migla sabiezēja. Baltie un siltā kā pirtī. Miglā Kurtumlis uzdūrās kādai akai, padzērās un brida tālāk. Divu pārsoļu atstatumā Kurtumlis ceļa šķērsojas kamieļu un Kurtumlis tos saskaitīja. Kamēļi aizgāja, bet Kurtumlis vēl ilgi stāvēja un klausījās ūdens šļakstēšana. Tad arī tā noklusa, un Kurtumlis palika viens miglā un klusumā. Tad lēni, lai netraucētu nevienu, nemiglu, neklusumu, Kurtumlis brida tālāk. Un bristams dziedāja kādu senu dziesmu, ko reiz bija dzirdējis tētiņu dziedam. Neskapēc šī dziesma Kurtumlim atgādināja dīvaino jostu, ko viņš pirms brīža vai diviem nejauši bija uzgājis. Dziesmas vārdus Kurtumlis zināja tikai daļēji, bet viemuļā, līgnā, melodija, viesa sirdī un prātu neprastu. Mazliet skumju un bezcerīgu mieru un reizē smeldzīgu dzīvot gribu, dziedot Kurtumlis atstāja aizmirstībai visus aizmirstos vārdus. Toties, jo spēcīgāk apziņā iegūlu tie atsevišķie vārdi, kurus viņš vēl nebija aizmirsis. Tā soļojot un dziedot, Kurtumlis nemaz nemanīja, ka sācis snigt. Ūdens kļuvis ledains un strauji aizsalst. Kurtumlis nemaz nemanīja, ka sācis snigt, ūdens kļuvis ledains, un kāds viņu novēro. Kurtumlis nemaz nemanīja. Ja. Kurtumlis nemaz nemanīja, ka kāds vēl ar vienu viņu novēro. Nemaz nemanīja. Un dziedādams soļoja, ledus tūkstneša nakts baigajā tumsā. Ap vidu viņam bija apsieta kaut kāda veca liela vārdas josta. Spalgi virs Kurtumla galvas pārtrūka kāda stīga. Violas, čella, arfas. Kontrabasa, dagambe violas, ģitāras, mandolīnas, balalaikas, citāras, lautas, kanteles, ģīgas, koto vai koklis? Nē, divstīgu dēļa. Priekšpēdējā stīga, vēl tikai viena stīga, Kurtumlis. Tikai viena. Nē, un Kurtumlis paklup. Tagad viņš saprata, tas bija sibemols. Gulēja ar seju pelnos, likās pelni iekļuvuši viņa asinsvados, limfvados un siekalu dziedzerī. Viņš mēģināja piecelties, atgāza galvu, izstiepa rokas un izrāpies no pelniem atkrita smiltīs. Skanēja de bes. Saule dūca un katrs smilšu graudiņš un katrs vismazākais pelns viņa ausī dziedāja. Kurtumlis pielaca kājās un metās bēgt. Bēga uz austrumiem, pēc tam uz rietumiem, tad atkal uz austrumiem, tad uz ziemeļrietumiem un tad Kurtumlis paklupa. Otrais. Bija pārtrūkusi pēdējā stīga. Pušu, Kurtumlis pušu. To Kurtumlis sajuta,
plecā, sajūta potītē, sajūta plaukstā un acs zīlītē. Kā asu dzēlienu, kā virmojošu vaidu, pēdējā stīga pušu, vienīgā. Divstīgu dēlis tukš šūpojās pie aptrupušas sienas. Mēms! Lēni, lēni, kur tumzls cēlās kājās, vai tiešām nav vairs nevienas stīgas?